Bet simtiem sauvaļas putnu šogad nespējas doties uz siltajām zemēm, jo krusa un vētra salauzusi tiem spārnus, gūt arī citi smagi ievainojumi. Uz kāda lauka dobelē atrasti vairāk nekā 10 bojā gājuši stārķi. Desmitiem ievainotu putnu nonākuši dzīvnieku patversmēs, un tikai dažiem ir nelielas cerības nonākt atpakaļ sauvaļā. Turpina Diāna Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas un vērš uzmanību, kas sižetā būs redzami savainotie putni. Šādus dramatiskus kadrus ar beigtiem un smagi savainotiem asiņojošiem stārķiem biedrība Ežu hospitāls Jelgavas novadā uzņēma pēc pirmdien notikušās postošās krusas reaģēt uz cilvēku izsaukumiem. Šobrīd tā statistika ir tāda, ka 13 ir miruši putņos konkrētā lauku un 7 dzīvi. Nu, viņi visi ir diezgan smagi cietuši. Putni, kuriem ir lausti stārni, stārķi, kuriem nāksies amputēt stārni, dabā, protams, viņi nevar atgriezties. Biedrība turpina savainoto putnu ārstēšanu, taču pienāk arī jauni ziņojumi par krusā savainotiem putniem. Savukārt šie ir biedrības drauga spārns fiksētie kadri, glābjot stārķus Tukuma un Dobeles novadā. Atved 9 stārķi, ja? Slikta stāvokli, viņi nestavēja kājas. Tie, kuri ar laustiem spārniem ir, ja? Tie, protams, nevarēs atgriezties dabā. Smagāk savainotie putni visticamāk savu atlikušo dzīvi pavadīs nebrīvē un papildinās jau tā līdz ar gadiem pārpildīto stārķu voljeru. Tiem, kuriem ir cerības izārstēties, atrodas biedrības hospitālī un saņem vitamīnu potes un pilnvērtīgu barību. Vienam ir vaļējs lūzums, otram ir slēgts lūzums. Protams, pēc tā, kā apsēs būs noņemti, jā, tad mēs izstiepsim spārns, paskatīsimies, kāda tur trajektorija. Smagi krusā ir cietušas arī vairāk šeit hospitālī nonākušās dzērves. Tā, spārni. Normāli. Aci. Tā. Acis arī bojāts. Trešais setiņa, jā, viņam. Viņam pavisam grūti, ja? Viņš nevar nostavēt. Cik daudz putnu cietuši visā valstī, noskaidrot, protams, nav iespējams. Bet viņu nākotne ir skarba. Daļa kļūs par medījumu citiem dzīvniekiem, citi līdz pēdējiem spēkiem cīnīsies par dzīvību. Tikmēr gājputnu laiks sāksies pavisam drīz, augusta 20. Datumos. Ar salauzto kāju esmu redzējis, ka nu, daži stārki iemācas lidot, tāpat kaut kā baroties, jā, bet nu, ja salauz, piemēram, vai traumēt spāns, putnis nevar pacelties gaisa, nu skaidrs, ka nu, ne uz kādu Āfriku viņš nevar aizlidot. Tikmēr biedrībā draugu spārns un biedrībā Ežu hospitāls nepieciešamas zāles un potes. Abas biedrības lūdz palīdzību, turpinot arī jaunu putnu uzņemšanu un esošo ārstēšanu. Diāna Ābultiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.